Cilvēki miegā pavada apmēram trešo daļu dzīves, bet mazuļi pirmajos dzīves gados noguļ turpat pusi diennakts. Šādus un vēl daudz citus interesantus faktus par un ap cilvēku miegu bija iespēja uzzināt Pārvens bibliotekā, kur programmas Ventspils mazulim draudzīgi pilsēti ietveros notik bez maksas psiholoģes Diānas Zants lekcija. Viena lieta ir, kā sekmēt bērniņiem to veselīgo gulēšanu, tātad iemikšanas rituālus un to, lai viņš gulētu arī drusciņu pusdienas laiku, bet es noteikti tā akcentēšu arī pieaugušo miegu un cik svarīgi ir arī mums vecākiem un tie, kas arī nav vecāki, nedzīvot uz miega rēķina, bet saprast, ka miegs ir svarīgs resurs, lai mēs varētu ikdienā labi strādāt, būt priecīgi, atpūtušies laimīgi un galu galā labāk izskatīties. Diānas lekcijas Ventspilī vienmēr ir pieprasītas un apmeklētas. Informācija, ko iespējams uzklausīt, noder ikdienā ne tikai vecākiem, bet arī vecvecākiem. Viena lieta ir zināt daudz, bet otra lieta ir spēt izstāstīt to tā, lai tas derētu pēc iespējas plašākai auditorijai. Un tāpēc es stāstu pietiekami sarežģīt, lai tas būtu interesanti profesionāļiem. Tāpēc es vienmēr aicinu arī ārstus, sociālos darbiniekus, pedagogus, psihologus uz savām nodarbībām. Un lai tas būtu pietiekami saprotams arī ikvienai mammai, tētim, arī tiem, kas varbūt savu mūžu nav lasījuši nevienu tādu gudrāku rakstu par zinātniskiem atklājumiem, bet tātad, lai tas ir dažādiem cilvēkiem un darētu mums kā, nu, kā parastiem mirstīgajiem. Es tā kā bijusi skolotāja un vecmāmiņa, man mazbērniem noder, un dažreiz es arī kaimiņu bērns paskatos, un tad es tiešām lasu, kā Japāņi, kā audzina bērns, es tiešām kā bērna audzina, un šitā lekcija ir, lekcija būs vienreizēja, kā visas iepriekšējās. Katrā lekcijā ir kaut kas tāds, nu, piemēram, kad kā bērni, kā viņi uzvedās, kā viņi pieprasa savējojā un kā vecākiem jāturās. Un pēdējā lekcijā bija, ka bērnam krūzīt izlīst ūdentiņš. Tad mamma pateica, viņa saka, tas nekas tā jau gadās, nevis rāties, tas nekas tā jau gadās. Ja? Un tad bērns neuztraucās, ja? Ja kaut kas notiekas, tas nekas, tas tā iekrit sirdī. Un pati lektori jau ir, nu, ļoti patīkam ar viņu. Tēmas ik reizi lekcijām tiek ierosināts gan no pašu Ventspilnieku puses, gan no pašas lektoras Diānas. Jau vairākus gadus Ventspils pilsētai ir šī aktīvā sadarbība. Izaugušas jau vairākas paudzes, tādēļ ir tēmas, kuras reizēm nāks no jauna atkārtot un pārunāt. Man liekas, ka manā gadījumā viņi tikai apstiprina to, ko es tā kā pat pie sevis esmu domājis. Jā, un tad reizēm vienkārši no tā tīri psiholoģiski ir labi. Kad tev kāds pasaka, nu ir jau ok, jā, kad viss tiek darīts pareizi. Bet tās tēmas ir tāds aktuāls arī jums? Jā, jā, es biju uz otru bērniņu ienākšanu ģimenē, tad man liekas, ka es tagad esmu daudz vairāk gatava nekā biju pirms tam. Un līdz ar to arī šitā tēma atkal būs aktuāla. Šogad Diāna Ventspilī jau viesojusies divas reizes, bet ir ieplānota vēl viena tikšanās rudenī, kur ventspilniekiem visiem lekcijas apmeklētājiem būs iespēja uzzināt aktuālo tēmu, par kuru daudzi kautrējas runāt, un tā ir seksualitāte. Bet vispār par seksu, nu vai mēs runājam, kā rodas bērni, kas ir slapjie sapnīši, kas ir mēneša reizes. Es domāju, lielākā daļa vecāku dzirdot šos jautājumus jau piesarkst un domā, ka Dievs, kaut man nekad tas nebūtu jāsaka savam bērnam. Savukārt bērni grib vienkārši uzzināt, kā tad tas notiek. Nodarbībās apmeklētājiem ir iespēja uzdot arī brīvi savus jautājumus un iesaistīties arī pašiem, lai tēmas pārunāšana attīstītos vēl vairāk.